Šodien stājas spēkā pieņemtie grozījumi likumā par narkotizā un psihotropo vielu un zāļu likumīgā apritekļa kārtību. Tie paredz, ka jaunām psihotropoaktīvām vielām, kas vēl nav iekļautas aizliegto vielu sarakstā, var piemērot pagaidu aizliegumu uz laiku - līdz 12 mēnešiem, izņemot tās no tirdzniecības. Tazot cerības, ka beidzot cīņai ar tās augtrajām legālajām narkotikām būs rezultāts, un studijā esam aicinājuši Valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes priekšnieku Andreju Grišķinu. Labrīt! Labrīt. Kāda būs šodienas policijas rīcība, kad likums ir stājies spēkā, vai būs pastiprināti reidi, ko policija darīs tagad, kad ir likumīgs tiesības izņemt šīs vielas no tirdzniecības? Nu, šobrīd es gribētu atzīmēt, ka šo normatīvo aktu stāšanās spēkā tas ir pirmais solis cīņā ar jaunām psihotiskām vielām. Policija līdz šim diezgan aktīvi strādāja šajā jomā, un es domāju, ka mūsu kapacitātes ziņā nekas īpaši nemainīsies. Paša likuma stāšanās spēkā vēl nenozīmē, ka jaunā psihotiskā vielas ir aizliegtas. Šobrīd Latvijā ir trīs izplatītākās psihotiskās vielas un 19 atveinājumi, ko mēģina cilvēki tirgot un arī jaunieši lieto. Pēc šīs normatīvas akta stāšanās spēkā Veselības un profilakses centrs izdos administratīvo aktu kuru nopublicēs Latvijas vēstnesī un nākošajā dienā, tad tieši tās vielas, kas būs uh, minētas tajā administratīvā aktā, būs aizliegts uh, apritē Latvijā. Un līdz ar to uh, polīcija uh, tās vielas, kuras mēs līdz šim esam izņēmuši, un tas uh, kopš februāra mēneša pēdējām izmaiņām likumos, tad mēs esam izņēmuši vairāk nekā 300 eiro, nepilnīgi 3 kg. mums viņus nebūs jādod atpakaļ. Tiem īpašniekiem, pie, pie kuriem tikai apsevināts. Ja tas ir daudz. Uh, nu tas ir diezgan ievērojams daudzums. Uh, es vēl gribētu atzīmēt, ka šīs jaunās regulējums pozitīvi varētu ietekmēt arī darbu uz robežas. Un šeit uh, parādās arī iespējas uh, muitai un muitas kriminālu pārvaldi. Mēs jau esam runājuši. Saskaņojoties ar savu rīcību, viņi varēs efektīvāk izņemt arī šīs vielas, tieši šķērsojot Latvijas robežu. Viņam arī tieši tāpat, izņemot šīs vielas un konstatējot, ka viņas nav iekļautas aizliegto vielu sarakstā, nevajadzēs vairāk atgriezties nu, potenciālajiem noziedzniekiem. Vienā kārtā nekļūst skaidrs, tad, cik būtiskāk šobrīd varēs uzlabot situāciju konkrētā pilsētā, tajās vietās, kur tirgojas šīs līdz šim atļautās vielas. Tā tad samazināsies šo tirdzniecības vietu skaits vai vismaz viņu piedāvājums. Jums būs plašāks iespējas izņemt šīs vielas no tirdzniecības. Es domāju, ka ja uz robežas arī muitā aktīvi strādās. Pirmkārt, varētu samazināties šo vielu skaits, kas ieplūst iekšējā tirgu. Bet tieši no tirdzniecības vietām jūs varēsiet ietekmēt? Mēs esam ņēmuši vērā par visu šo svaru. Tā jau ir tā līnija, ka, manuprāt, visefektīvākais instruments cīņai ar narkotiku tirdzniecību, tas ir krimināla atbildība. Bet tur jau tā līnija, ka par šo vielu tirdzniecību krimināla atbildība netiek paredzēta. Tā ir Eiropas un uh, Pasaules problēma. Gan Eiropa, gan pasaules dažādas valsts tiek pārpludināts ar šīm jaunām psychoaktīvām vielām, un tas ir milzīgs uh, noziedznieku. Naudas apgrozījums pasaulē, kas meklējams miljonu un miljardu dolāru izteiksmē. Tad tie, varētu teikt, ka tie ir noziedzīgie grupējumi, kas arī nodarbojas ar citu narkotiku izplatīšanu, vai šis ir pats atsevišķs Jā. atzars? Šobrīd ar jaunām psiholoģiskām vielām Latvijas teritorijā nodarbojas atsevišķas personas. Pārsvarā šīs personas ir agrāk tiesātas par dažādu likumu pārkāpumu izdarīšanu, gan administrāciju. Kārtā gan krimināla atbildība, viņam tika arī apdraudēta. Sāktu veidoties noteikti tie grupējumi, ja nu šobrīd varētu būt tādi četri - aktīvākie grupējumi, kas jau sāk struktūrēt savu organizāciju. Pakāpeniski šī jomā e, sāk e, iedarboties arī organizētā noziedzība. Nu, ja Kā tāda nedarot nekā, nekādas izmaiņas normatīvos aktos, un jau tiesību aizsardzības iestādes būtu diezgan pasīvs un sabiedrība ne, tam nepievērstu uzmanību. Es domāju, ka pēc gada, diviem nu, šeit jau runāt par organizētās noziedzības sastāvdaļu. Ir izskanējis, ka policija šobrīd ir apzinājuši 70 legālo narkotiku vielas tirdzniecības vietas visā Latvijā. Uh, nu, ja mums ir 9 lielas republikas pilsētas, tad liekas, ka mazāk nekā 10 šīs tirdzniecības vietas katrā lielajā pilsētā izklausās diezgan mazi. Vai tiešām uh, nav vairāk šādu vietu? Nu, Lielākoties šīs tirzniecības vietas, ja neesmu kļūdījusies, tad 507 bija Rīgas pilsētā teritorija, ir pāris tirzniecības vietas, Jānologovā, Dogorā, Jāniska, ir periodiski tāda klejojoša vieta, kā arī Vācijā nesen bija parādījusies. Tieši šajā jautājumā, par kuru mēs runājam, tas jau kriminālpolicijai ir kā prior, prioritāte izvirzīta jau kopš 2009. gada, kas, kad mēs pirmo reizi saskaramies ar šo problēmu. Tādēļ mums izdevās sagraut visu tīklu, jo nozīcinieki, kas organizēja a, šo vielu tirdzniecību. Krita kārdinājumā, arī mēģināja tirgot narkotikas, kas tika iekļautas sarakstos. Un vienā dienā, veikdamies lielu pārspīlējumu, veicot lielu pārspīlējumu, jau strādājot pieci simti gadu. Mēs likvidējām šo problēmu Latvijā, nu, un attīvi tas viss atsākās kopš 2011. gada. Jūsuprāt, manā ziņā būs plašāks iespējas ierobežot šo līdzšņo legālo. Narkotika tirsniecība, tas sākās pārdot slēpt, līdzīgi kā šobrīd arī diezgan plaši, kā zināms, joprojām pārdod marijuānu. Vai jums tas jums apgrūtinās darbu, būs jāmeklē citi ceļi un līdzekļi, kā apkarot šo rūpeli? Nu, es domāju, tas jau ir viens no mērķiem. Mums arī ir jāparādīt, ka nav pieļaujami atklāti tirgot naudas ar narkotikas vielas, kāda ir mūsu līnija. Dažā veidā viņi slēpjas līdz ar to, tad attiecīgi viņiem jau baidās no tām sankcijām, ko policija piemēro. Un mums tas darba rezultāts, ko mēs darām, tas klasisko narkotikas vielu apkarošana ir diezgan. Pozitīvs, un esam veikuši virkni e, starptautisko operāciju un reģionālu operāciju un aizturēšanu Latvijas teritorijā. Nu, ja jūs jautājāties, cik daudz cilvēku tika ievietots Rīgas izolācijā, tad deviņos mēnešos tika ievietots cilvēks, kas ir saistīti ar nelegālo narkotiku narko biznesu. Ja es nekļūdos, tad tur bija 520. No tiem 90 tika apcietināti un tie ir. Nu, tā ir tā līnija, ka tie ir rudītie dealeri, kas tirgo narkotikas vielas. Turprastā pusē viņam ir koks, puikas palīgi. Šeit tādā mazā skatījumā, kā cilvēki lieto narkotikas vielas un uh, kuriem ir paredzēta krimināla atbildība uh, par atkārtotu lietošanu gada laikā. Arī noslēdzot, kādiem pāri visam īstenībā, no kurienes nāk šīs vietas, kāda ir izcelsme? Uh, 90% viss nāk praktiski no ķīnas, un tie ir pasta sūtījumi tiek pasūtīti gan Latvijas teritorijā, gan Eiropā. Nu, iekļūstot Eiropā iekšā, jā, kur, kur ir tas pozitīvs, ka arī uh, muitas suņi reaģē uz šīm vielām, un uh, viņi arī aktīvi strādās, lai pasūtījumos mēs varētu viņas arī izņemt. Lielas paldies par sarunu!